Re! Viss ēters ir te! Jau vairāki rīdzinieki gan ar mūsu raidījuma starpniecību, gan sociālajos tīklos ir lūguši pašvaldības skaidrojumu, kāpēc uz ārkārtējās situācijas laiku nav iespējas atcelt maksu par autostāvvietām pilsētas centrā, tādējādi mazinot pasažieru koncentrāciju sabiedriskajā transportā un attiecīgi arī saskarsmes iespējas ar varbūtējiem COVID-19 inficētajiem, kuri rīkojas neapzinīgi un pārvietojas, izmantojot autobusus, trolejbusus, tramvajus un mikroautobusus. Vispirms vērsāmies pēc skaidrojuma uzņēmumā Rīgas satiksme. Uzņēmumā Rīgas satiksme uzskata, ka autostāvvietu maksu atcelšana radītu drīzāk negatīvu nekā pozitīvu efektu. Šo te autostāvvietu mērķis ir, lai šīs te automašīnas, kas tiek novietotas ielu malās, tur tiktu atstātas īslaicīgi, tādējādi atbrīvojot centru no ilgstoši stāvošām automašīnām, tādējādi arī ļaujot brīvāk pārvietoties gan operatīviem, gan arī sabiedriskajam transportam, tad šī te maksa arī šo te visu regulē. Ja runājam par maksas atcelšanu, tad tas varētu radīt pretēju efektu, tieši centrā tiktu vai tieši ielu malās tiktu novietotas un ilgstoši atstātas automašīnas, tad tas varētu traucēt arī šiem cilvēkiem, kas tiešām grib aizbraukt īslaicīgi izdarīt darbus, viņi šo automašīnu varētu ilgstoši braukāt riņķi apkārt un neatrast vietu. Kā ierosinājumu atcelt maksu par autostāvvietu izmantošanu vērtē Rīgas dome, vaicājām pašvaldības izpilddirektoram Jurim Radzevičam, kurš nesen atgriezies no atvaļinājuma ārvalstīs, tāpēc komentāru sniedz atrodoties pašizolācijā mājās. Šobrīd mums būtu diezgan apšaubāmi atcelt maksu stāvvietas. Tā iemesla dēļ, ka stāvvieta darbojas konkurences tirgu, un šobrīd tad varētu būt pārmetumi par konkurences neutralitāti un vienlīdzīgu attieksmi, jo, ja mēs atceltu maksājumus, tad faktiski arī privātie, kuriem ir šīs stāvvietas, zaudētu ieņēmumus, un tad būtu prasības noteikti pret Rīgas domi par zaudējumu sekšanu, jo mums jābūt vienlīdzīgai attieksmei. Ievērojot konkurenci šo neutralitātes principu, ir apšaubāms, vai mēs no tiesiskā aspekta vispār varētu atcelt bez papildu zaudējumiem. Jo Rīgas satiksme pārtiek no dotācijām, un tad varētu teikt, ka Rīgas domē būtu arī jāsadz pārējiem šīs izmaksas. Tātad maksa par autostāvvietām Rīgas pilsētā atcelta netiks. Pilsētnieki tiek aicināti izturēties ar sapratni pret pašvaldības pozīciju, izmantot sabiedrisko transportu, kurā pasažieru pēdējā laikā kļūs ievērojami mazāk, kā arī nokļūšanai uz darbu izmantot, piemēram, velosipēdus vai arī iepriekš pretrunīgi vērtētos elektriskos skrejriteņus. Un vēl runājot par sabiedrisko transportu Rīgā, nolēmām noskaidrot, kā tā saucamo 2 metru zonu ievēros biļešu kontrolieri. Vai varbūt kontroles funkcija uz ārkārtas situācijas laiku tiek atcelta? Lai nodrošinātu savu biļešu kontrolieru, iespējami mazāku risku saslimt ar jauno koronavīrusu, Rīgas satiksme ir ieviesusi tā saucamo izstiepto roku principu. Tas nozīmē, ka atšķirībā no agrākās kārtības, kad biļešu kontrolieris paņēma rokā pasažiera etalonu un pietuvināja to pie kontroles aparāta, tagad pasažieri tiek aicināti paši izstieptā rokā tos pietuvināt šim aparātam, kuru arī kontrolieris tagad tur taisni izstieptā rokā. Argots Pakalns, Jānis Verdens, Alvis Balodis, 4. studija.